Re, viss ēters ir te! Izglītības nozarē vakcinējušies 75% darbinieku. Pedagogu arodbiedrībā uzskata, ka jaunās prasības par pienākumu vakcinēties skaršot vairāk nekā 1000 cilvēku. Prognozēts, ka masveida piketi nav gaidāmi, bet lielais atlūgumu skaits būšot jauna protesta forma. Arī Liepājā vairāki skolu darbinieki esot apstiprinājuši, ka darbu pametīs. Liepājā kopumā šobrīd tiek nodarbināti 1082 izglītības nozarē strādājošie, no kuriem derīgs COVID-19 sertifikāts ir 888 cilvēkiem, jeb 82%. Pārējie par vakcināciju vēl domā vai jau ir pateikuši, ka nepotēsies. Piemēram, pirmskolas izglītības iestādē Mazulītes, kas šoruden atvēra 4 jaunas grupiņas un saskārās ar pedagogu trūkumu, teju nespējot nokomplektēt vajadzīgo skaitu, informē, ka ir darbinieki, kuri obligātās vakcinācijas dēļ darbu pametīs. Man iestādi nāksies atstāt līdz 3 pedagogiem. Viens pedagogs izteica savu vēlmi, ka viņi tomēr nevakcinēsies, un pārējie pedagogi vēl domā. Ja mums bija mērķis tomēr sasniegt vismaz 90% soli pa solim, tad lūk, nu, mēs neesam tos 90% sasnieguši. Nu, attiecīgi tad varam pieņemt lēmumu, tad tie, kuri ir gribējuši vakcinēties, kuri stingri to bija tad izlēmuši, arī to ir izdarījuši. Un attiecīgais procents tad ir iespējams palīdzēt. Tas jau tie, ko es negribētu saukt par antivaksariem, bet nu, tomēr kaut kāda apsvēruma dēļ šo vakcināciju neveiks. Kā informē Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrība, kopumā valstī šobrīd trūkst ap 1000 nozarē strādājošo. Arodbiedrība jau saņem ziņas no skolām, kurās nodarbinātie plāno darbu pamest. Piemēram, ir iestādes, kurās to darīs pat 8 darbinieki vienlaicīgi. Ņemot vērā nevakcinēto skaitu, aprēķināts, ka atlūgumus varot iesniegt līdz pat 1000 personu. Tāpat viņi lēš, ka ņemot vērā arī pirmspensijas un pensijas vecuma pedagogu lielo skaitu, skolotāju trūkums tuvākajos gados ar vien pieaugs. Tie, kuri paliks strādāt, vakcinēto un pārslimošo statusā, viņu darba slodze pieaugs, to ministri ir pateikusi, ka šiem tātad nozares darbiniekiem jārēķinās un ka tas ir pats par sevim saprotams, ka viņiem būs šis sloks jāiztur, ka mēs nepiekrītam. Ja? Un te Lizda joprojām ir par to, ka var strādāt vakcinēts pārslimojis un ar negatīvu testu. Visticamāk, ka lielas daļas pedagogu šī protesta nu, reakcija izpaudīsies reālā atlūgumā. Tā būs šī brīža protesta forma, jo tas, ko norāda arī Lizda biedri un reģionālie līderi, un viņi jāsaka, nu, vakcinēti, arī vakcinētie nozarē strādājošie, ka tā šķelšana ar šādām metodēm dalīšana ir nepieļaujama, jo tas neveicina pozitīvu mikrovidi kolektīvā. TV Kurzem sazinājās ar 14. augustā notikušā pedagogu piketu organizētāju Aigaru Egli, kurš pastāstīja, ka arī šobrīd tiekot domāts par vairākām protesta formām, piemēram, līdzīgi kā iepriekš piketi dažādās pilsētās un pat ievērojama akcija, iedzīvotāju kopīgi sastāšanās apkārt Latvijai gar robežlīniju, veidojot nepārtrauktu ķēdi. Mons Aldiniec, Elvijs Puķēvicis, TV Kurzeme.